Re, viss ēters ir te! Knīps un knauķi, tie ir svētki. Šie vārdi ir mīļi katrai knīpai un knauķim, kurš darbojies šajā bērnu vokālajā studijā, kura pērn svinēja pusgadsimtu jubileju. Kolektīva ilgadējā vadītāja Edīta Putniņa uzklausījis dažādus atmiņu stāstus un apkopojis vēsturiskos materiālus un fotogrāfijas, izdodot grāmatu Bērnība knīpās un knauķos. Pirmie soļi uz lielās skatuves, uz mazās skatuves, ko tas nozīmē vecākiem, ko tas nozīmē bērniem, bet tāpat laikā arī pirmās tādas dzīves gudrības un arī tādas mūzikas un dziesmas nozīmes apjēkšana. Mēs sakam, ka dziedāšana dziedina. Latvijas kultūra vēstures kontekstā tad, tie divi tādi zināmākie un vecākie bērnu vokālie ansambļi, kas 1971. Gadā radās, tie ir Knīps un Knauķi un tā ir Dzeguzīte. Latviešu biedrība, kāda te ir jaunība pašā spēkā, pats sākums, tie ir asni, kas dīkst, tie ir šeit. Tagad C korpus izremontēts, kultūra izglītības centrs, kur Knīps un Knauķi. Tātad izglītība kā darbības forma numur viens. Grāmatu veidot, lai plašākai sabiedrībai atstātu unikālu liecību par bērnu vokālās studijas Knīps un Knauķi devumu Latvijas kultūra telpā, par to īpašo sirds saiti, kas saglabājas mūžu garumā un sākusies līdz ar studijas izveidotāju Irēnu Veinbergu. Skotai Veinberga izveidoja šo daudzbērnu ģimeni. Vēl man tad radās grāmatu veidot, radās šī ideja izveidot šo dzimtas koku. To grāmatu arī tā uztver, ka tā ir bērnu vokālās studijas Knīps un Knauķi dzimtas vēsture. Grāmatas lapas pusēs ievietot arī kvadrātkodi, kas aizved uz video saitēm ar daudziem koncertiem un izrādēm. Bet grāmatas beigās māksliniece Estere Betī Grāver iekārtojas vietu, kur ielīmēt personīgās fotogrāfijas. Anete Lesīte, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.